Press konference, pēc bodām atbildes spēle. Pirmajā mačā zaudējums 0-4. Treneri, rīt atbildes mači. Kādiem mērķi vairāk kārt teicāt, ka šobrīd komanda nedomā par tikšanu nākamajā kārtā, koncentrējas tikai šai spēlē. Uz ko cerat un ko sagaidat no spēles mājās? Tomēr stadions izpārdos būs daudz cilvēku. Labdien! Nu, protams, nav tik daudz mums vispār Latvijā un arī mums kā klubam Čempionu līgas spēles. Un tāpēc jāizmanto to iespēju, spēlējot pret ļoti kvalitatīvu pretinieku. Tas ir liels plus arī mums kā mūsu pieredzei, tāpēc mēs iziesim konkrēti spēlēt konkrētu maču, parādīt labāko savu sniegumu ar tādu ideju, nedomājot par rezultātu, domājot un koncentrējoties tikai konkrētiem epizodēm un ar ideju parādīt maksimumu. Un, protams, būs daudz līdzjūtēju, un tas arī ir svarīgi, lai mēs parādītu labu futbolu un nedomājot par to, kāds bija rezultāts pirmajā spēlē. Neviens nezin, kas var notikt, bet mums jāizdara visu, kas ir atkarīgs no mums konkrētajā spēlē. Un jāizmanto to iespēju spēlēt Čempionu līgā. Šodien ir jūsu dzimšanas diena, vispirms apsveiks, protams, bet tāpēc laikam, ka uz dāvanām no Bodo nevajadzētu cerēt. Nu, protams, tas pirmkārt paldies jums. Protams, tas ir sports. Neviens tur uz laukuma jau spēlējot, nedomā ne par ko citu, tikai lai uzvarētu epizodi un lai pārspētu pretinieku. Es arī necerēju par to, ka būs kaut kādas dāvanas un arī, ka pretinieks atslabināsies. Nav tādu domu, domājam tikai par savu spēli. Drusku pamainīsim arī mūsu spēli. Ir dažas pozīcijas, kuras mums trūkst, bet nekas, visi spēlētāja komanda ir kvalitatīvi, visi grib spēlēt un arī šāda laba atmosfēra, ja izmanto to iespēju. Ko jūs sagaidat no pretiniekiem? Tomēr tas vienmēr ļoti presingojošs futbols, vienmēr uzbrūkošs futbols. Bodo gandrīz nekad nespēlē tādu izteiktu futbolu no aizsardzības. Ņemot vērā pirmās spēles rezultāti, laikam būtu naivi cerēt, ka kaut kas mainīsies. Es drīzāk atkal mēģinās presingot un atkal būs tāda atraktīva uzbrukuma komanda, ko būs jātiek galā. Nē, protams, esmu pārliecināts, ka nebūs nekādas spriedzes viņiem. Viņi atbrauks uzvarēt šo spēli, viņi atbrauks spēlēt savu futbolu. Spriedze var būt tikai, ja mēs izmantosim savas priekšrocības un ja mums izdosies kaut kādu rezultātu uzlabot. Un tā spriedze var nākt, bet sākot, es domāju, ka viņi būs ļoti pārliecināti, spēlēs savu futbolu. Varbūt daži spēlētāji spēlēs, kuriem jāuzņem forma, bet tie spēlētāji spēlē mazāk iepriekšējās spēles traumu dēļ, bet tie ir ļoti kvalitatīvi spēlētāji un pirmā 11-nieka spēlētāji. Es domāju, ka arī viņi spēlēs. Gribētos, lai būtu interesanta spēle no abu komandu pusēm. Pēc pirmās spēles jūs teicāt, ka tagad jau esat labāk iepazinuši pretinieku. Protams, pirms tam analizējāt, skatījāties, bet pēc tam, kad nospēlē pats, var izdarīt secinājumus. Skaidrs, ka tagad pēc tās spēles vēl pagāja vairākas dienas. Kāda varbūt ir secinājuma, kur jūsuprāt Bodo komanda tieši ir spēcīgākā, kur varbūt viņi tiešām ir vislabākie un kur varbūt bija grūti, īpaši pirmajā mačā ar viņiem? Skatoties no malas, mēs redzējām to spēles stilu, mēs redzējām tās zonas, kuras viņi grib izmantot. Mēs it kā visu sapratām, it kā mēs gatavojamies gan iepriekšējā spēle, gan arī pirms tam. Mēs, mūsu sistēma, mēs to zinām, kā izpildīt, bet kaut kur mums trūkst
tās intensitātes, tās ātruma uz kādu pussekundi vienmēr mēs bijām tā, aiz viņiem. Un tas, protams, patraucēja, varbūt tā praksē nebija tik liela spēlējot šādos ātrumos. Bet, kā es jau teicu, tā ir ļoti laba pieredze un esmu priecīgs, ka mums bija tā spēle, neskatoties uz rezultātu. Protams, tas rezultāts ir ļoti vaišs un nevajag būt tam. Mēs nevaram būt apmierināti tikai ar to, ka tā ir laba pieredze. Mēs gribam augt un tās tā labas mācības, lai augtu. Protams, ka šobrīd domas tikai par Champions League spēli, bet zemapziņā vai nav tā, ka ir mazliet pozitīvi fakts, ka pat ja neizdosies pārvarēt šo kārtu, tomēr Eurokausa sezona turpināsies un nekas jebkurā gadījumā vēl noteikti nav beidzies. Jā, svarīgi bija uzvarēt Larne komandu no Ziemeļīrijas. Tas mums deva šādu iespēju. Protams, gatavojamies tām spēlēm ļoti nopietni, jo sapratam, ka tas ir ļoti svarīgi. Un tikai tāpēc mums ir tā iespēja. Un pagaidām mēs gribam turpināt vēl joprojām Čempionu līgu, kamēr viss nav zaudēts, nekas nav zaudēts.